uz Pļaunieku un Purvciem robežas jeb Augusta degvielā. Policistu apturējis kāda viegla auto vadītājs, kuram acīm redzot bija nepieciešama palīdzība. Jā, protams. Sākās dzemdības, ar? Jā, uz dzemdību nama, jā? Jā, brauksim. 3 no 0, apturēja auto. Aptuveni 5 km garo ceļu policistu pavadībā izdevies veikt niekas 6 minūtēs. Turklāt arī pie barjeras neko daudz nav bijis jāskaidrojas. Tā mēs piefiksēsim savu īpašnieku. Šeit jā, uzņemšana ir iekšā, zināsiet, jā?